Šī gada Rozentāla skolas absolventiem ir paveicies, jo pirmo reizi pēc ilgāka laika diplomdarbi skatām nevis skolas gaitiņos, bet gan īstā izstāžu zālē – mākslas centrā NOS. Te apskatām stāju mākslas, foto un multimediju dizaina darbi, kas no autoriem prasījuši daļu dvēseles, izcilu prātu skaidrību un pātrinātus sirdspukstus. Iespējams arī asaras, varbūt tāpēc izstādē dots nosaukums Asaru sēklas. Ļoti sarežģīti nonākt pie tā kopējā nosaukuma, kas ir tāds apvienojošais. Un tad tās asaru sēklas ir it kā ar to nedaudz pašironiju par to, ka visi slikti, visi ir grūti. Ai. Ir ļoti vērtīgi prast to transformēt un radīt kaut ko jaunu un skaistu no tā. Un tad tās jau arī ir tās asaru sēklas. Bet ko skola devusi absolventiem? Man šie tā sadarbības ar, tā teikt, reālo pasauli, mākslinieku pasaulī, tas ir ļoti svarīgi, to arī mums māca man šeit skolā. Un vispār ir ļoti daudzveidīgi mediji, ko var iemācīties. Jā, un patstāvība. Mūsu skola ir tik burvīgi jocīga, un arī gan skolēni, gan skolotāji ir tik savādi un tik... Patiesībā ļoti draudzīgi lielos vilcienos dzīvojoši un ļoti viens otru pieņemoši, ka tas ļoti palīdz veidot to savu neatkārtojamo personību. Mēs skolotāji, kas esam rozījuši skolā, no viņus mācam, lai viņi varētu radīt dzīvu mākslu. Un šī izstādē tad ir tas rezultāts. Katrs mākslas darbs, neskatoties, vai tā ir fotografija vai glēzna, animācija, video, viņa ir dzīva, viņa ir piepildīta ar ideju, ar domu, tie nav tādi tukši darbi. Un tas ir jauki, ka, nu, skatoties riņķī, neviens otru neatkārto, ka neliekas, ka viņi ir klonēti, bet katrs ir pats un katrs ir mācējis pamatot to, kāpēc viņš darīs tieši tā, kā mēs to te redzam. Latvijas kultūra telpa. Pēc kādiem gadiem 10 redzēs ļoti daudz jaunus, stiprus vārdus, tā ka viņi tās durvis ir pavēruši, viņi nekur prom neies, varbūt uz kādu laiku, kaut kur ārzemēs, mazliet pastažēsies, pamācīsies, bet viņi atgriezīsies šeit, un tad mēs redzēsim. Izstāde Asaru sēklas mākslas centrā NOS būs apskatāma līdz sestdienai. Eva Heinsberga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.